Sveicināti laiks raidījumam Skats no Ventspils notikumu cilvēku viedokļi. Studijā Anna Gegere. Valstī nepietiek bērnu namu, tā informē Ventspils sociālais dienests. Šobrīd bērnu bāriņu pabalsti un uzturēšanas izmaksas nodotas pašvaldības budžetiem. Pirms gada Ventspilī atvērtas jaunas telpas bērnu aprūpes centra vajadzībām un gada laikā uz to izveidojās rindas. Ģimenes apstākļiem pietuvinātajā centrā savu iespēju gaida bērni no visas Latvijas. Šomenes centrs nosinēja savu pirmo dzimšanas dienu. Pirms gada tika atklāts Ventspils bērnu sociālās aprūpes centrs. Tam dots vārds namiņš. Sākotnēji bērni bija apmetušies vienēkā pašā Ventspilsētas centrā, bet gada laikā piepildīts jau visas vietas. Līdz šim Ventspils novada bāriņu mitinājās aprūpes namā Sēlga kopā ar veco ļaušu pansionātu senioriem. Jaunajā mājvietā bērniem ikdien norisinās kā ģimenē. Tas jebkurā gadījumā, kad bērns ienāk ģimenē, tas sākās viss no jauna. Jaunas attiecības, jauna kārtība, ikdienas. Un arī pa šo gadu, kamēr mums ir veidojies šis te pakalpojums, mums ir bijuši kāpumi, mums ir bijuši kritumi, mums ir bijuši labi piedzīvojumi un netik labi piedzīvojumi, bet to mājas sajūtu mums ir izdevies izveidot. Varbūt, ka varam. Nu, šeit kā jau parasti, ir agrs rīts bijis un bērns ir devies uz skolu, protams. Jā. Visā namiņā kā institūcijā dzīvo tātad 12 bērni, kas ir 6 ir no Ventspils pašvaldības, savukārt 6 ir no citām pašvaldībām. Uz doto brīdi ir jaunākajam 10 gadi, savukārt vecākajai meitenei mums ir 19 gadi. Jā, noteikumos ir atrakstīts to, ka līdz 24 gadu vecumam drīkst uzturēties namiņā, ja turpina izglītoties. Šogad februārī tika pieņemts lēmums Ventspils bērnu namā atvērt durvis papildcēkā un uzņemt vēl 6 bērnus. Dzīvu vecāku bāriņu atvest no Saldu, Sādužiem, Siguldas, Valkas, tuvākajās dienās gaida ierodamies puisi no Lūksnes. Katru dienu atskanot zvani vai nesot kāda brīva vieta. Tā ideja ir tāda, ka mēs esam uzņēmuši savās mājās sarežģītos, jeb kā tagad publiski stāsta, nērtos bērnus. Ņemot vērā audžu ģimenes kā kustība, tādā dabiskā procesā ir savu aktīvo darbību beiguši un šobrīd audžu ģimenē vispār atrast bērnam vietu ir milzīgs izaicinājums, tad mūsu namiņš ir ļoti pieprasīts un mēs katru dienu saņemam zvanus par to, kad ir nepieciešama vieta kādam pusaudzim. Un tieši sarežģītajiem jauniešiem no 13 gadiem un uz augšu līdz 18. Ventspils sociālā dienesta vadītāja namiņa kolektīvā darbam ar sarežģītajiem pusaudžiem labprāt redzētu pedagogus vīriešus, tomēr atalgojums nesot konkurētspējīgs. Cerību iešot brīvprātīgo un mentoru programmas, jo šis ir komplicēts pedagoģiskais darbs. Pedagogs pilda vecāku lomu. Ikdien mums ir raiba, katram savi plusi, katram mīnusi, bet tomēr mēs esam tā kā ģimeniskā vide, un kā jau ģimenē, mums tiek konflikti risināti caur sarunām, motivēti bērni tiek, skolas apmeklējums tiek, nodrošināts arī aizvešanā uz dažādiem pulciņiem jaunākos bērns, kur atmeklē jaunredz namu. Savukārt mums ir puisis, kurš arī piedalās jaunsardzē, nometnēs, viņam ļoti patīk, ir aktīvs. Un viņiem ir pilnīgi brīvs skatījums uz dzīvi, un ievietot kaut kādā jēgpilnā tādā vērtību sistēmā šobrīd strādā TikToks, strādā Snapchats un vispārējie šie te rīki, kuros jaunieši dzīvo. Un mēs pa lielam ar savām klasiskajām un kristīgajām vērtībām neesam viņiem interesanti. Lai arī bioloģiskajiem vecākiem ir iespēja savus bērnus apciemot, no 12 bērniem šādu iespēju izmanto vien viena mamma. Arī vasaras brīvlaikā uz mājām dodas vien divi. Iemesli, kāpēc atņemtas tiesības audzināt bērnus, ir dažādi. Vecāka atkarība problēmas, tādēļ, tad ir izpratnes trūkums bērna audzināšanā un aprūpē, medicīniskā nodrošināšanā, kā arī, diemžēl, veselības apstākļu dēļ. Varētu vecāki atnākt, bet tas nenotiek, diemžēl. Savukārt bērni drīkst ciemoties ar bāriņties atļauju pie vecākiem dzīvesvietā, kaut vai ar naktkšņošanu, skatoties, kāds lēmums ir ticis pieņemts bāriņtiesā. Bērni bāreņi namiņa istabiņās dzīvo pa vienam vai divetā. Mācās gatavot ēst un paši plānot finanses. Šeit notiek vakara kino. Pie galda sēž un ēda bērni vakariņas. Ja ir svētku pasākumi kaut kādi vai kaut kādi svētki, tik tiešām tad arī viņi sasēžas draudzīgi.
Tālāk mums šeit ir virtuvīte, kur jaunieši paši arī gatavo ēst, ne tikai audzinātājs. Viņi nāk no skolas mājās un viņi te ēd tā kā ģimenē. Arī kas sarūpē par to, lai būtu produkti? Audzinātāji kopā dodas ar bērniem. Uz veikalu? Jā. Ir sastādīts saraksts, un viņi pēc sarakstiņa arī iepērkas. Puiši savukārt audzinātājiem palīdz un nes maisiņas. Uz katru bērnu galviņu ir attiecīgā summa, un tad jau skatāmies, kas mums sanāk, kas paliek pāri, svētkiem, protams, atliek. Drēbēm? Drēbēm ir katram savs atsevišķi budžetiņš, un ar audzinātājs kopā bērns dodas iepirkties to, ko viņš vēlas. Valsts decentralizācijas programmas bērnu nam finansējumu ir nodevušas pašvaldību budžetiem. Latvijā šo iestāžu akūti nepietiekot, informē Ventspils sociālajā dienestā. Šobrīd bērni ir ar citādākām prasībām nekā viņi bija kādreiz. Protams, audžu vecāki ir arī tie, kas strādā, un tās ģimenes ir dažādi veidi, bet jāsaka tā, ka mums ir ļoti sociāli ielaisti bērni, kurus audžu ģimenes negrib. Un ņemot vērā pie tā, kad vēl ir tāda drausmīga krimināla situācija, ir to, kad bāriņtiesas pieņem lēmumu par bērnu ievietošanu institūcijā, bet institūcijās nav vietas. Deinstitucionalizācijas rezultātā lielās milzīgās iestādes ir samazinātas uz mazākiem ģimeniskiem modeļiem, un rezultātā bērnus nav kur likt. Ventspils pilsētu bērnu bāriņi izvēlas par savu dzīves vietu arī pēc pilngadības sasniegšanas. Sociālais darbinieks tad palīdz iekārtot pašvaldības piešķirto dzīvokli, saprātīgi iztērēt līdzekļus tā iekārtošanai un visai bieži arī jaunas ģimenes dibināšanai. Gadi, kas aizvadīti ģimenei pietuvinātā bāriņu namā, varētu atvieglot jauniešu spēju uzsākt patstāvīgu dzīvi. Latvijā viena no izplatītākajām ļaundabīgi audzēju formām ir krūts vēzis. Ik gadu šī diagnoze tiek noteikta 1000 sievietēm, visbiežāk vecākam par 50 gadiem. Tomēr arī gados jaunas sievietes saskarās ar šo diagnozi. Lai pievērstu uzmanību šai problēmai, diagnostikai un profilaksei, oktobris visā pasaulē tiek izsludināts, ka krūšu veselības mēnesis. Krūts vēzis. Latvijā tas ir viens no visbiežāk diagnosticētajiem nāves iemesliem sievietēm, vecumā no 36 līdz 64 gadiem. Letāla iznākuma iemesls visbiežāk ir tāpēc, ka slimība diagnosticēta pārāk vēlu. Latvijā jau 15 gadu darbojas valsts programma, kuras ietveros katra sieviete valstī vecumā no 50 līdz 69 gadiem vienreiz divos gados saņem uzaicinājumu. Iziet bezmaksas pārbaudi. Tiemžēl statistika nav iepriecinoša. Tikai neliels procents izmanto iespēju iziet mamogrāfiskos izmeklējumus, kas var uzrādīt audzēji jau agrīnā stadijā. Skrīninga būtība jau ir, mums nāk sievietes ar vēstulēm, kurām nav, sievietēm nav sūdzību. Tas ir izmeklējums sievietēm, kurām nav sūdzības. Tās, kuras sūdzās pa krūtīm, viņām būtu jānāk ar nosūtījumu. Viņām būtu jābūt pie daktera, jādabū nosūtījums. Šeit tā doma izmeklēt sievietes, kurām nav sūdzību, un atrast mazus audzējus sievietēm, kuras nav sagaidījušos sūdzību, kurām nav izaudzis audzējus līdz tam, lai viņi sataustītu vai just kaut kādas sūdzības. Ir daudz sievietes, kuras baidās no atbildes. Ja nu man kaut kas būs, ja, bet nu, man vienmēr tas uzskats ir, ka no, ja tur kaut kas ir, no tā aizmukt nevar tāpatās. Ja tu labāk zināt to ļoti laicīgi, mūsdienās krūts vēzis ir pilnīgi izārstējums slimība. Ja, tikai tas jāizdara laicīgi. Kaut kādu nedēļu, divus atpakaļ es vienai sievietei atradu 0,5 cm izmaiņas. 0, tas ir pus centimetrs. Nu, protams, es saprotu, ka tas ir šoks tajā brīdī pacientei. Viss. Bet no otras puses viņi var sev uzsist pa plecu, ka viņi ir aizgājusi tieši tajā brīdī, kad audzējiņš ir galīgi maziņš. Ja. Izmeklējumi notiek ar lūk kādu aparātu palīdzību. Tas nav sāpīgi, nav ilgi, kā arī nav bīstami. Ārsti iesaka negaidīt 50 gadus līksni, bet veikt izmeklējumus jau pēc 40. Jo ātrāk konstatēts audzējs, jo rezultatīvāk būs ārstēšana. Mamogrāfija ir vairāk informatīvāk izmeklēšanas metode tieši vairāk krūts ziedriem, kur dominē taukauda vairāk. Blīvām krūtīm, kad jaunākas sievietes 20-30 gadīgas, viņām vairāk iesaka sonogrāfija, kas ir tieši precīzāk izmeklēšanas metoda blīvām krūtīm. Sonogrāfiski mēs neredzam sīkus mikrokalcinātus, kas ir krūts viena no krūts ļaundabīgi audzēju pazīmēm. Sonogrāfiski bieži viņas vispār nevar redzēt. Ja? Mamogrāfija ir tieši tā metoda, kur malignos mikrokalcinātus var atklāt.
Izmeklējuma rezultāts apraksta divi neatkarīgi ārsti radiologi, lai viena ārsts slēdziens neietekmētu otru. Apraksti nav publiski pieejami, tā netiek pieļauta kļūda. Gala rezultātam būtu jāsakrīt, tieši šifrēšanas rezultātā būtu jāsakrīt, vai pacients ir aizdomīgs uz kaut kādām patoloģijām, vai viss ir kārtībā. Un tādā veidā, tā, ka tiek nodrošināts dubultaklais apraksts, kad mēs nezinām, ko otrs raksta, bet tai pašā laikā izmeklējuma rezultātam būtu jāsakrīt, lai būtu droši, kad netiek kaut kas palaists garām. Tā programma ir izveidota tāda, ka tad, kad ir abi aprakstījuši, viņi parāda, vai sakrīt, vai ja nesakrīt, tad iedegās izmeklējumā spilgtā gaisma, ka nav sakritības. Un tai brīdī tiek pieaicināts trešais radiologs, kurš izlēma jautājumu, kuram ir, uz kuru pusi jāvirzās. Ventspilī piena dziedzeru skrīningu var veikt divās medicīniskajās iestādēs – Ventspils poliklinikā un Ventspils slimnīcā. Nepieciešams pieraksts reģistratūrā un šo izmeklējumu nevajadzētu atlikt. Šonedēļ basketbola klubs Ventspils mājas spēlē ir uzvarējis Igaunijas basketbola klubu Keila ar rezultātu 116-78. Tā ir Latvijas-Igaunijas basketbola līgas spēle. Par labāko spēlētāju atzīts Roberts Bērze, kura kontā 23 punkti un 7 piespēles. Kā nākamais rezultatīvākais tiek minēts Artūrs Ausējs ar 20 punktiem. Spēles pārtraukumā tika sveikti sportisti, kuru sasniegumu novērtēti starptautiskā konkurencē. Ar naudas balvām tika sveikta Brenda Džiliana Apsīte par izcīnīto zelta medaļu Eiropas U18 čempionātā vieglatlētikā trīssoļliekšanā. Arī treneris Andris Kronberg par brendes sagatavošanu Eiropas čempionātam, kā arī Uģis Lasmanis par izcīnīto zelta medaļu pasaules čempionātā airēšanā vecmeistariem 50+ vecuma grupa. Tās bija divnieku sacensības 1000 metru distancē. Uģis atveidz arī sudraba medaļu vieniniekos un četriniekos. Ābalvots arī leģendārais Valdis Cela par izcīnīto zelta medaļu pasaules čempionātā vecmeistariem, gan barierskriešanā, sudraba medaļas kārtslēkšanā, desmit cīņā, augstlēkšanā un trīssoļliekšanā. Arī Dainis Kūla atvedis medaļu, tā ir bronzas medaļa par šķēpa mešanu. Anija Petrovska izcīnījusi bronzu pasaules čempionātā 100 metru baļķierskrējienā. Un interesanti, ka Uldis Jaunsproģis ir izcīnījis zelta medaļu Eiropas čempionātā praktiskajā šaušanā. Tā ir pistoļu kalibra karabīna, ar ko šauj Uģis. Tas šodienai viss, es jums atvados, lai jums jaukas brīvdienas. Ventspils labiekārtošanas kombināts 12. un 13. oktobrī Ventspils novadā rīko bezmaksas bīstamo sadzīves atkritumu savākšanas akciju. Kravas mikroautobus abās dienās piestās 14 vietās – Ances, Puzes, Ugāles, Usmas, Popes, Tārgales, Užavs, Jūrkalns, Ziru, Zlēku un Vārves pagastos, kā arī Piltenē. Maršrutu atradīsiet labiekārtošanas kombinātu mājaslapā un bezmaksas varēs nodot dienas gaismas spuldzes, dzīvesudarba termometrus, sadzīves ķīmiju, izlietotās motorēļas, baterijas un akumulatorus.